Čau! Čau! Tu vispār neesi mainījusies. Paldies! Luīze, šis ir Kārlis. Kārši ir Luīze. Čau, Luīze! Čau! Mēs ar Luīze bijām labākās draudzenes pamatskolā. Oh. Skaists manikīrs. Piedod! Super! Es apsveicu. Tu man tagad vīnes parādā. Mēs sadarējām taču, kur pirmā apprecēsies, atceries? Nē, mēs sadarējām, kur pirmā zaudēs nevainību.